Labdien visiem, kas ir pieslēgušies un klausās, un mums šoreiz tāda īsa diskusija 20 minūšu garumā par dažādiem modeļiem, ar kuru palīdzību ir iespējams prognozēt to, kas notiks ar to vai citu meža audzi. Tuvākā, tālākā nākotnē man pārsteidz tas, kad runa bija par to, ka reizēm pat 250 gadus tālā. Nākotnē mums ir divi brīnišķīgi zinātnieki, ar kuriem sarunāties. Tas ir Jānis Donis, viņš ir Latvijas Valsts Mežzinātnes institūta Silau pētnieks. Jāni, vai jūs esat mums kaut kur tiešsaistē? Sveiki, Jāni. Labdien. Sveiki, labdien. Labrīt, joprojām laikam drīkst vēl teikt. Un mans otrs sarunbiedrs ir tepat pie mums uz skatuves. Gunters Šņepsts, Silavas meža resursu prognožu sistēmas vadītājs. Un Gunters jau bija teikt. Labdien, jā. Iepriekšējā. Un tad Gunters ar teica, ka nu, pienāks tas brīdis pēc stundas, kad mēs mazliet par tām metodēm tuvāk parunāsim. Bet mums iepazīsimies. Brīnišķīgi. Sāksim gan mēs drusku ar tradicionāli, ar teoriju, proti jautājums auditorijai mums arī dzen ir iekļauts. Un, miļa draugi, lūgums nobalsot kaut kādā brīdī. Jautājums skan tā, vai ir izstrādāta vispārēja kokaudža augšanas gaitas teorija, virkne? Atbilžu variantu izvēlieties to, kas jums liekas jūsuprāt visvairāk atbilstošā. Savukārt par to, kas tad vispār ir augšanas gaitas modelis, ko tas ziemā ēd un kāda no tā ir jēga, to gan es tagad palūkšu Jānim īsi izstāstīt. Jāni, lūdzu. Tad labdien vēlreiz. Ja mēs runājam par modeli, tad modelis pēc savas būtības ir vai nu matemātiski, vai grafiski, vai vārdiski atspoguļota vienkāršotā veidā realitāte. Un, ja mēs runājam par augšanas gaitu, tad faktiski ir vēl viens termins ar to saistīts prognoze. Un, protams, atkal atkarībā no nozares, kurā šo vārdu lieto, bet prognoze faktiski ir objekta parādības vai kaut kāda procesa. Šī gadījumā tā ir mežaudžas vai kokaudžu attīstības gaits. Pašreizējā stāvokļa iespējamās attīstības iznākuma vai stāvokļa, nākotnes stāvokļa novērtējums. Un es gribētu uzsvērt vārdu iespējamās. Un prognozēšanas mērķis faktiski ir mazināt nenoteiktību par pētāmu objektu nākotnē. Un, ja mēs runājam par mežu kā ekosistēmu, tad jāpatur prātā, ka mežs kā ekosistēma ir kompleks adaptīva sistēma, un tas tā sastāv no vairākām komponentiem un procesiem, un vienlaicīgi šie gan komponenti, gan procesi miedarbojās, un gan savstarpēji, gan ar vidi dažādos telpas un laika mērogos. Bet faktiski jau kopš mežkopības pirmsākumiem no 18. Gadsimta to, kā varētu attīstīties mežs, jau mežkopi jau mēģina radīt tādu vai savādāku veidu modeļus. Kādi šiem modeļiem būtu tie galvenie uzdevumi? Nu, viena lieta ir skaidra, ja to uzreiz mēs sapratām, ka katrs mežsaimnieks grib saprast, nu, man ir šobrīd status quo ir tāds un tāds. Man interesē ļoti, kas man šeit būs pēc tik un tik gadiem, vai es varēšu ar to nopelnīt, vai gluži otrādi, vai varbūt, ka, nu, virkne dažādu perspektīvu. Bet tas noteikti nav vienīgais uzdevums, kas būtu šādai modelēšanai. Te Gunteram jāuzprasa droši vien, kādi tie pamatu uzdevumi. Ļoti precīzi, Juri, raksturē to vienu uzdevumu. Tā ir tā izglītojošā tā funkcija, kas ļauj meža īpašniekam saprast, kas ar viņa mežu nākotnē būs, ja viņš saimniekos vienā vai otrā veidā. Tad modeļiem vēl ir tāda kā ilglaicīgā funkcija un īslaicīgā funkcija. Īslaicīgā funkcija tā ir tā, ka mēs jau kompleksi skatāmies, kā lielus meža īpašumus apsaimniekojot, kā izvērtēt varam alternatīvas, šos apsaimniekošanas alternatīvas, lai saprastu, kā tad labāk lielus īpašumus apsaimniekot un šo jau 30 līdz 50 gadu griezumā. Un tā ilglaicīgā funkcija tātad, lai mēs saprastu tās ekoloģiskās sekas mūsu alternatīvām, visādām alternatīvām apsaimniekošanām un spēt izvērtēt šos strateģiskos lēmumus, ja varētu teikt pat politiskus lēmumus šajā bet, gadījumā. Ja es drīkstu pajautāt ekoloģiskās sekas, tas būtu tādas lokālas ekoloģiskās sekas, ja stāsts par kaut kādu plašāku mērogu?
Nu, mums jau būtu jāstāst Latvijas mērogā, mēs vajadzētu tā skatīties. Nu, visā pasaules mērogā diez vai mēs varam visi zinātnieki pasaules vienoties un šo te noprognozēt šo augšanas gaitu līdzīgi. Nu, bet ja mēs spētu Latvijas mērogā saprast, tas jau var, man liekas, būtu gana labi un teicam pat. Nu, tad tas pirmais solis, es saprotu, ir saprast un apzināt to faktoru kopumu, kas tā vai citādi ietekmē meža augšanu, pareizi? Jā. Gan biotiskos, gan abiotiskos. Abiotiskos, jā. Plus vēl ierēķināt kaut kādus, nu, es teiktu, kaut kādus ekstrēmus gadījumus, ja, kas varētu it kā notikt. Vai? Ar tiem pat ir mazliet sarežģītāk, jo tie jau ir grūti prognozējumi pasākumi. Tā kā, piemēram, uguns, vai viņa būs vai nebūs, vai vējgāze būs šogad, nākošgad vai pēc 10 gadiem, tas ir grūti prognozējums. Bet vairāk šie modeļi ļauj jā, to saimniecisko darbību modelēt un saprast, nu, lai cilvēks saprot, ja viņš kopsmežu, man izaugs tik kubikmetru un tādi koki, nekopsim, nu tad mums tur būs. Bet piesienoties tieši kubikmetriem vai kaut kādi, kas ir vēl tas, ko prognozē? Tātad prognozē kaut kādu apjoma pieaugumu vai prognozē? Ar augšanas gaitas modeļiem mēs varam prognozēt, kā augstums augs, kā caurmērā koki augs. Ja mēs runājam jau pa audžu modeļiem, tad mēs varam modelēt, kādi koki tur iekšā iesēsies dabiski atstājot audzu atjaunoties vai ja mēs sastādīsim, tad mums būs vieni koki, pēc tam jau piesēsies vēl klāt citi koki, nu, bet šī jau vairs varbūt nav tie modeļi, bet tā jau ir tā modeļu sistēma, tas rīks, ar ko mēs ieliekam šos augšanas gaitas modeļus iekšā. Tā kā, jā, modeļi paši ir tātad caurmēram, augstumam, šķērslaukumam un tādām lietām, bet tas rīks, tā sistēma, tad prognozē jau kompleksi. Gan kubikmetrus, gan skaitus, gan sugas, gan pēc tam jau tie pārējie visi rādītāji, tos jau var rēķināt atkarībā no tā, kāda mums ir kokaudze. Šie gan daudzveidības rādītāji, gan ogas, cik mums būs mežā vai būs mežā un tā tālāk, tas jau ir atkarīgs no tās noprognozētās audzes vai no tās audzes, kas tur aug. Un es esmu sastapies ar tādiem jēdzieniem kā empīriskie modeļi, hibrīdie modeļi un vēl veselu virkni dažādu citu iedalījumu, vai varat tos raksturot mazliet sīkāk? Jā, tas ir tos modeļus, jā, dažādā veidā var iedalīt, protams, jā. Kas attiecas uz šiem empīriskie, kā jūs pieminējāt, modeļi, tie ir šie kādreiz īpaši, kamēr nebija mums šī te datora tik jaudīgi un attīstīti, tie bija speciāli izdomāt, nevis izmodot, bet sagatavot tie modeļi modelēšanai, lai varētu mēs modelēt audzes, tā ja pēc būtības bija tādi vienkāršoti modeļi, lai varētu ātri nomodelēt, kā attīstīsies mums audzes nākotnē. Pretī tiem jāliek ir tātad šie te izglītojošie modeļi, kur jau daudz sīkāk aprakstīts atkarībā no šīm te bioloģiskajām, katras sugas bioloģiskajām īpašībām un tās vides, kur viņi aug vai šis mežs aug vai atrodās, ja, kā varētu audz attīstīties tālāk. Šie pēc būtības ir sarežģīti modeļi un kādreiz tos neizmantoja modelēšanā, jo nu, datori audas bija tādas, kā bija, jo viņi bija komplicēti un sarežģīti, bet nu, šobrīd jau pasaulē ir, tātad, ja ir divi veidi, vienmēr ir trešais, kā jūs teicāt, hibrīdie modeļi, kur šo te abus divus apvieno kopā, viņi ir pa kapeiku sarežģītāki nekā empīrīski, un pa kapeiku vienkāršāki nekā šie izglītojušie modeļi. Bet tad var apgalvot, ka tas, kā faktiski informācijas tehnoloģijas pēdējos 30 gados ir sprādzienveidīgi attīstījušās, tas ir droši vien arī devis tādu pamatīgu impulsu šajā nozīmē. Jā, protams, tas ir gan modelēšanā, gan zinātnē kopumā. Es sabrīnoju tos meža zinātniekus, kas Silavā 80. gados uztaisīja šos pirmos augšanas gaitas modeļus Jāņa Matuzāņa vadībā ar tām iespējām, principā ar papīru un zīmuli vai ar papīru pildspalvu. Nu, mēs noteikti, es nezinu, arī Jāņa vietā, laikam jāsaka, ka mēs to nespētu, bet nu, datorā mēs varam nospiežot pogu un mums jau sarēķinās rezultāti. Es ceru, ka Jānis man piekrīt. Ja mēs, jā, Jāni, ir kas piebilstams? Jā, protams, tas ir. Man, kad tik klausoties, Gunter atnāca prātā tas Jurģi pirmajā prezentācijā par to pētiķi pie datora.
Kāds bija kādreiz teicis, ka datortehnika mums ļauj pavairot muļķības neiedomājumos ātrumos. Un faktiski tas ir tā, jā, ka tie modeļi gan ir pie izstrādes, noteikti ir jāpiedomā pie viņu loģikas, bioloģiskās atbilstības. Un atbilstības realitātei. Nu, to mēs tūlīt mēģināsim iztirzāt sīkāk, bet ja mēs tagad konkrēti par silavu, par jūsu institūciju runājam, tad tas, kur jūs abi divi tieši strādājat, kurā no šo modeļu jomām tas jūsu darbs būtu ievietojams? Jā, es te varbūt sākšu, un tad Jāni papildini mani. Tad mēs izstrādājam šos te audžu augšanas gaitas tabulas, jā. Audžu augšanas gaitas modeļus, kas paredzēti meža elementa raksturošanai. Protams, ir uzsākts darbs arī pie atsevišķu koku augšanas gaitas modeļiem, kas ir jau atkal jāsaka komplicētāki, bet pasaulē atzīst, ka ar šiem modeļiem, ja mums izdosies viņus gana veiksmīgi izveidot, tad mēs varēsim daudz labāk modelēt, kā attīstās saliktas audzes un mistrotas audzes. Bet ir arī virkne arī dažādu citu modeļu, varbūt Jāni, tad tu turpini par šiem. Jāni, varbūt ir papildinājums kāds. Nu jā, tas, ko jau Guntars pieminēja, faktiski ir mēs šais modeļos mēģinām, jā, modeļi tie ir daļa no tās lēmuma pieņemšanas atbalsta sistēmas, pie kuras Guntars strādā, un mēs šais modeļos faktiski mēģinām likt iekšā ne tikai tās zināšanas, kas mums, bet kas arī no kolēģiem, gan par kopšanas ciršu efektu, gan selekcijas efektu, dažādu apsaimniekošanas veidi, dabiskie traucējumi, ietekmi uz koku izdzīvošanu, uz augšanu, teiksim, miedarbību starp dabiskiem traucējumiem un saimniecisko darbību. Tā kā modeļa faktiski veidošana ir tāds, nu, nepārtraukts process, nāk jaunas zināšanas, un mēs izvērtējam, vai to ielikšana sistēmā mums uzlabos šīs sistēmas, teiksim, prognozes, teiksim, nenoteiktības samazināšanos, vai teiksim, ņemot vērā, ka tas sarežģītāka sistēma nevienmēr ir labāk. Jā, man mazliet tāda apjukuma izraisa tas, ka varētu domāt, nu, kas gan tur būtu tāds vēl pētāms, ja meži, visdažādākie meži pasaulē aug tūkstošiem gadu, un cilvēki šo lietu ir dažādos rakursos pētījuši. Tas mazliet sasaucās ar to jautājumu, ko mēs uzdevām auditorijai, vai tad ir tāda vispārējā teorija kaut kāda izstrādāta un pasaulē akceptēta. No otras puses es tā kā saprotu, ka mūsu zemē ir situācija, varētu teikt, pat arī unikāla, jo mums ir savs klimats, savi biotopi, kas atšķirās vai no pārējiem. Līdz ar to mēs nonākam pie datu ievākšanas šo modeļu būvēšanai, teiksim, uz kādu datu bāzes jūs šos modeļus, respektīvi, kas ir tas, ko jūs ievadat un kur jūs dabūjat šos datus, lai jūs tādus matemātiskos modeļus varētu konstruēt? Kā tie dati, no kurienes viņi tiek iegūti? Jā. Jūs ejat ar cirkuli, ar bīdmēru, ar, es nezinu, mērlentu vai tam līdzīgi? Principā datu avoti mums ir visdažādākie. Tieši pie vienādojuma izstrādes vai šo sakarību aproksimācijas, viens no nozīmīgākiem informācijas avotiem mums ir jau šīs dienas sākumā pieminētie meža statistiskās inventarizācijas paraugu laukumi. Mums tas slaids ļauj... viens varētu būt viens slaids tagad pieslēdzams, vai ne? Jā, tas slaids varbūt varētu drīzāk būt par tiem vispārējiem principiem. Pie vispārējiem principiem teritorijās, kur nekādas informācijas nav vai ir kaut kāda jauna problēma, visbiežāk tiek izmantot tāda pieeja, kā laika aizvietošanas ar telpu, proti parauga laukums iekārto vienlaikus ātri dažādu vecumu dimensiju audzēs un tad iegūst to
punktu mākoni, kas ir redzams attēla augšējā, augšējā daļā. Un faktiski no šiem statistikas datiem mēģina saprast, kāda varētu būt audžu dinamika. Otra pieeja ir tas, ko varētu izmanto mūsu kolēģi, kas nodarbojas ar mežu atjaunošanu. Viņi tiešām zina to situāciju, kāda ir audzēji sākot un var sekot līdzi, kā viņi attīstās. Bet šai metodei vājā vieta ir tas, ka, lai mēs dabūtu priežu augšanas gaitu, mums vajadzīgi 100 gadu. Otra, trešā pieeja ir tie saucamie intervāli paraugu laukumi, kas faktiski arī mūsu gadījumā ir šie meža statistiskās inventarizācijas paraugu laukumi. Bet mēs arī izmantojam speciāli pētījumu vajadzībām iekārtotas kopšanas ciršu paraugu laukumus, kurā tiek kopti ar dažādu intensitāti, dažādu vecumu audzēs. Un ir arī pētījumi tiem par tiem pašiem, teiksim, pēc dažādas intensitātes ugunsgrēkiem, lai novērtētu, kāda ir koku izdzīvošanas varbūtība, kāda ir izdzīvošo koku pieauguma vai papildus pieauguma, ko viņi veido. Tā kā tie vienādojumi faktiski tiek veidoti uz plašu materiālu, tepat Latvijā ievāktu datu bāzi. Un kā jau minējāt, tas izaicinājums ir tas, ka vispārējie principi jau ir vienādi. Bet, kā es sākumā minēju, mežs ir kompleks adaptīva sistēma. Tas viens no tiem šīs sistēmas iedām, ka ir lietām ir tā, ka nav precīzi. Mēs nedzīvojam deterministiskā pasaulē. Mums ir pasaule ir nelineāra ar teiksim tā, pārsteigumu efektiem, jeb bifurkācijām, kur nelielas izmaiņas rada pilnīgi atšķirīgu, teiksim, sistēmas tālāku attīstību. Tas ir tas, kas... Nu jā, bet tās ir tādas lietas, ko ir prognozēt bieži vien gandrīz neiespējami, vai ne? Jā, bet ņemot vērā, ka mēs, tas, ko mēs sākām, mēs nevaram pateikt konkrētajā audzē, bet, teiksim, līdzīgos apstākļos pie liela atkārtojuma skaita, man patīk termins, ko kādreiz mums profesors Rudolfs Ozoliņš teica, matemātiskā cerība. Tad bija statistikā tāds jēdziens. Proti, ticamākais iznākums un kāda ir nenoteiktība. To mēs varam pateikt, bet nu, jā, katra individuāla audzes attīstība, tas jau kā arī Guntars minēja, es nezinām, kurā brīdī būs vēja brāzma, kurā brīdī kāds, nezinu, nometīs sērkociņu vienā vai otrā ceļa pusē, bet ar lielu varbūtību mēs varam apgalvot, ka to sērkociņu nometīs kaut kur Pierīgā vai Daugavpils apkārtnē, tas varbūt ir uzskata cita tēma, bet arī faktiski saistībā ar mežu augšanas gaitas modelēšanu šis ir saistīts. Vai Silava ir vienīgā institūcija, kas nodarbojas ar šo virzienu, vai Latvijā ir vēl kāds? Nē, protams, ka ir. jā, turpinu varbūt, jā. Jā, ja es ieskrējies esmu, tad es, man liekas tā, ka tikai tā ja mēs runājam par modelēšanu, ko es jau pieminēju sākumā, faktiski modelē un prognozē, jebkurš meža īpašnieks, mežkops, kopšanas cirs darba veicējs, kurš pieņem lēmumu meža apsaimniekošanā. Tomēr ir tā, ka tā problēma lielākā telps un laika mērogā ir nepieciešams kaut kāds lēmumu pieņemšanas atbalsts rīks. Un, kā jau Guntars teica, teiksim, nu, mēs pašreiz runājam par šo augšanas gaitas modeļiem, bet faktiski mums ir ne tikai modeļi, bet arī mēs izstrādājam savu šo meža resursu prognozēšanas programmu. Ja tā modeļus kā tādus, teiksim, datu bāzes aktualizācija izmanto valsts meža dienests. Akcijas sabiedrība Latvijas valsts meža, viņi gan atbalsta šo mūsu pētījumus par modeļu izstrādi. Viņi izmanto daļu no mūsu izstrādātiem ienaudējiem savā sistēmā, bet viņiem principā ir arī savu meža resursu prognozēšanas programmu, kas ir faktiski pielāgota konkrēti viņu vai uzņēmumu vaidzībām. Ir arī Latvijas augstniecības universitātē ir izstrādāta programma, saucās meža eksperti. Mēs zinām, ka virknē privāto kompāniju ir savi modeļi. Tā pašā laikā arī mums ir komunicējuši cilvēki jautājot, kas tad jūsu sistēmā ir iekšā, kāda ir vienādojuma. Bet nu, vismaz cik es zinu, visaktīvāk tieši, ja mēs runājam par augšanas gaitas modeļu pilnveidošanu, tad tie ir strādājumi šeit Silavā. Aha. Klau,
Mums laiks tuvojās beigām, un es skatos, ka nav īsti no auditorijas. Viens jautājums ir gan. Es to nolasu tagad. Šajā modelēšanas materiālā minēts, ka kopējais krājas pieaugums 100 gadu laikā pieaugs par 25%, vai tas tomēr nav pārāk optimistiski? Es īsti nesaprotu, kas ir domāts, ka šajā modelēšanas materiālā pieaugums 25%. Man liekas, ka jautātājs ir sajaucis divas lietas. Viens ir modeļi, kas ir tieši, teiksim, prognozēšanai, un otrs ir lēmuma pieņemšanas atbalsts rīks, kurā šī programma, šie vienādojumi ir ielikti. Vienādojums ir kā tāds vienādojums sistēmas vai ko mēs veidojam faktiski kā tāds ir jā, mēs faktiski esam formulas, kuras var likt pēc tam vienā vai otrā sistēmā. Kungi, pēdējais, jūs komentārs pie tā jautājuma, ko mēs uzdevām auditorijai, jo tur bija atbilžu varianti par to, ka šī augšanas teorija visaptveroši sen ir izstrādāta tur vācu, amerikāņu, latviešu zinātnieki, un tad bija pēdējais variants par to, ka nē, šādas teorijas patiesībā, cik mums zināms, vispār visaptverošas nav. Kura no jūsprāt no tām atbildēm ir tā, kas ir vistuvāk realitātei? Vistuvāk realitātei ir šī pēdējā atbilde, ka vieno vispārējais sistēmas pagaidām izstrādāt nav. Jā, ir principi, bet par detaļām strīdās, un es gribētu teikt, ka tad, kad fiziķi būs uztaisījuši un pabeiguši savu theory of everything, tad arī mežiniekiem būs gatava sistēma vienot vispārējā teoriju. Ko lai es tur piebilstu? Ellīgi interesantā tēmā jūs, kungs, strādājat, es teikšu godīgi. Patiešām. Paldies!